Re, viss ēters ir te! Bet daļa cilvēku, jāatzīst arī es tai skaitā, pat labam, kad kafejnīcas un restorāni ir slēgti, mēdz pasūtīt ēdienu uz mājām. Tomēr, lai vai kā šī nodarbe varētu šķist vienkārši un ērta, arī šeit mums ir radušies neērti jautājumi. Iedomājieties situāciju. Jūs pasūtat ēdienu un dzērienu caur aplikāciju, to pašu dara arī jūsu draugs vai kolēģis, bet kādam no jums ir jāmaksā vairāk? Kādēļ tā? Tā tas noticis arī kādam mūsu skatītājiem, kurš kopā ar draugu, katrs no sava telefona, nolēmuši pasūtīt vienādus ēdienus no vienas un tās pašas ēstuves. Taču liels bija viņa pārsteigums, kad vienam no viņiem uzrādījās mīnus 20% atlaide, bet otram mīnus 40%. Tā kā abiem bijuši atšķirīgi telefonu modeļi un to operētāja sistēmas, neviļus radušās aizdomas, ka atlaides dažādas šī iemesla dēļ. Tādēļ veiksim nelielu eksperimentu. Kopā ar kolēģiem Janu Haraldu un Oto, kas gan filmē, tomēr izmantosim arī viņa telefonu, no dažādu modeļu vietauruņiem mēģināsim pasūtīt pusdienas no vienas un tās pašas kafejnīcas. Noskaidrosim, vai mums visiem uzrādīsies vienāda maksājumā summa. Tā. Tagad atradīsim vienu vietu, kur mēs varētu pasūtīt kaut ko pusdienām. Redz, ka ir. Vā, uzējam. Cik jums rādās pirmā cena? 3,62. Jā. Tev ir 3,60? Jā. 3,57, man ir 3,62. Mums ir trīs dažādi varianti, jā. Nu, tad pamēģinām nākamo, kādas tur mums cenas. Nu, man ir 1,97. Pulpeža brieža. Man ir 1,96 €. A cik tev ir? Projām nav nekā. A cik tev ir minūšu laika atgādās? Man ir 40 un 45. Jā, rādās 2,02 €. Tagad ir visdārgākais, nevis lētākais operatoram. Zin kā? Man ir 1,96 €. Man tā patām, jā. Lai gan pavisam nedaudz arī mums viena un tā paša ēdiena cenas atšķīrās, bet kādēļ? Tās akcijas un tās kampaņas var būt dažādas, un viņas arī var pastāvīgi mainīties. Nav tā, ka mēs viņas uzstādām ilgam laika periodam uz priekšu. Mēs vēl arī paši tā kā mēģinām atrast, kas tad būtu tas cilvēkiem vispiemērotākais risinājums. Vai tā būtu, teiksim, atlaide konkrētam restoranam vai konkrētiem restoranu veidiem. Tāpat arī ir restorāni, kas nāk pie mums ar interesi, kad viņi vēlētos šādas atlaides piešķirt klientiem. Tā kā tie faktori var būt ļoti dažādi. Arī Patērētāju tiesību aizsardzības centrā norāda, ka cenas var būt dažādas pat vienam un tam pašam produktam vai ēdienam. Kopumā šeit piedāvājumam un preču cenām būtu jābūt vienādām visiem patērētājiem. Bet, protams, viņas var atšķirties. Ja tā kopējā prece, kas ir piedāvājumā katrā telefonā pamata cena neatšķiras, tad tas nav pārkāpums. Varbūt, kad ir vienkārši dažādas, teiksim, grupas lietotāju, kā bija šajā gadījumā, kur, piemēram, mēs testējām vienai grupai, teiksim, atlaidi tieši pašiem produktiem, citai grupai mazāk varbūt atlaidi, bet atlaidi, teiksim, uz piegādi. Līdz ar to testēju šīs dažādās kombinācijas, lai saprastu, kas tad ir tas, kas cilvēkiem vairāk interesē. Viens ir, lai piesaistītu klientus, kuri kādu laiku varbūt nav lietojuši aplikāciju, sveikti, tev ir piedāvājums atlaide vainu piegādē vai atlaide tieši tam pasūtītajam ēdienam, vai citkārt atkal, jo biežāk pasūt, jo dažādāks ir tas piedāvājums vai atlaides. Bet vai tiešām ir iespējams, ka dažādas atlaides var tikt piemērotas atkarībā no telefona modeļa? Bolt apgalvo, ka viņiem esot pieejams vien klientu tālruņa numurs, ne telefona operētāja sistēma. Tādējādi viņiem neesot zināms, vai tu savas pusdienas pasūti no iPhone vai Samsung. Mēs pēc iekārtas to neskatāmies, jo nu, mums vienīgais veids, kā mēs to varētu skatīties, varbūt būtu vēl pēc operētāja sistēmas, bet nu, operētāja sistēma varbūt ļoti plašam telefonu lokam. Nu, nav tā korelācija tik liela, lai pēkšņi mēs liktu kaut kādas īpašākas atlaides kaut kādiem noteiktiem telefonu veidiem, nu, tas noteikti ne. Uzņēmumi tiešām vērtē, viņiem ir šī iespēja noteikt no kādas iekārtas patērētājs apskata vietni un piedāvājumus, un no tā tad arī ģenerējas un mainās cena. Tāda prakse ir pasaulē bijusi. Tā, protams, nav godīga prakse. Tā
tā darīt nevajadzētu, tāpēc, kad visiem patērētājiem tai cenai, nu, atkarībā no tā, kāda iekārta tu lieto, cenai nevajadzētu atšķirties. Lūk, varbūt arī tā, ka viens un tas pats ēdiens var izmaksāt dažādi, pat ja šķietami tam tā it kā nevajadzētu būt. Un pie vainas var būt gan telefona modelis, gan paradumi, gan nejaušība. Izdevīgas un gardas maltītes vēlot Laima Baumane, Oto Elts, 4. studija.